Re, viss ēters ir te! Šovasar pēc diviem attālinātas norises gadiem festivāls Lampa 1. un 2. jūlijā Cēsejas notiks klātienē. Cik daudzveidīgi ir plānota festivāla programma šogad, par to plašāk mēs vaicāsim Lampas direktorei Ievai Moricē. Labrīt! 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 Festivālam atgriezties klātienē, tas noteikti tāds uzreiz tāds jauns pacēlums, jauns labs noskaņojums, vai ne? Tik tiešām pēc šiem diviem hibrīdu festivāla gadiem, pēc attālinātās pulcēšanas gadiem mums ir tiešām svētku sajūta un tāds liels enerģijas lādiņš, jo mēs ļoti lielu prieku plānojam klātienes festivālu šī gada vasarā, 1. un 2. jūlijā Cēsīs. Atgādiniet, lūdzu, mūsu skatītājiem par šiem iepriekšējiem diviem gadiem, kad tiešām hibrīdu festivāls tādā formātā notika. Kas bija tās būtiskākās tēmas, kas iezīmējās? 2020. Gadā festivāls notika studijās dažādās vietās Latvijā, gan Rīgā, gan Cēsīs, gan Rēzeknē. Un toreiz, man liekas, bija tāda liela kopības un vienotības sajūta. Arī festivāla virstēm bija kopā, jo tas bija tas brīdis, kad mēs kopā mēģinājām saprast, nu kā tad Latvijas sabiedrībai klājās šais pandēmijas apstākļos un ko varētu darīt. Savukārt pagājušajā gadā mēs tomēr pulcējāmies Cēsīs klātienē zaļajā režīmā. Tas bija ļoti izaicinošs gads, jo, protams, tas bija viens no pirmajiem pasākumiem, pirmajiem festivāliem, kur arī šīs certifikātu sistēmas strādāja, un diemžēl visi cilvēki nevarēja piedalīties klātienē, tādēļ bija hibrīdu festivāls, lai ikvienam būtu iespēja sekot festivāla pasākumiem arī attālināti. Un festivāla tēma un loks ir ārkārtīgi plašs, un tāds ir bijis katru gadu. Un faktiski tas festivāls ir, festivāla dienas ir kā tāds spogulis, kad mēs varam paskatīties, kas tad Latvijas sabiedrībai ir karsts un aktuāls tajā laikā, par ko runāt. Jūs minējāt, katru gadu festivālam ir sava virstēma. Šogad, es saprotu, nav tāda izvēlēta. Kā tad būs tad visi kopā festivāla dalībnieki to virstēmu festivāla ietvaros izdomās? Tieši tā. Šogad ir, mūsu sajūta bija, kad ir tik liela neziņa, ka tagad izvirzīt kādu vienu vārdu, kādu vienu vērtību nebūtu pareizi. Un mums bija sajūta, ka Latvijas sabiedrība būs tie, kas noteiks, kas ir Latvijas sabiedrības virstēms, kas ir tie mūsu kopīgie jautājumi, un festivāls būs vieta, kur varam uzdot šos jautājumus un arī meklēt atbildes. Tā kā tās festivāla virstēms noteiks Latvijas cilvēku pasākumu veidotāju šajā gadā. Vēl nepilnu mēnesi līdz 14. martam ik viens var pieteikt pasākumu festivālam Lampa. Cik plašu dalībnieku loku sagaidat? Mums ir sajūta, ka būs liels konkurss, ka būs daudz pieteikumu, jo interese ir tiešām liela. Un tik tiešām no 14. februāra līdz 14. martam ik viens ir aicināts pieteikt savu pasākumu festivālu šī gada programmai. Visi pasākumi tiks izskatīti konkursa kārtībā, bet nu, tie signāli un tā interese no pasākumu rīkotājiem potenciāliem ir tiešām augsta. Tas mūs ļoti, ļoti patīkami iepriecina. Tiem, kas varbūt pirmoreiz domā par piedalīšanos Lampā, cik detalizēti šis pasākums ir jāizstrādā, pieteikums, kāda ir mazliet par to teikt? Jā, festivāla pieteikumi ir jāizpild festivāla mājaslapā, festivalslampa.lv. Pieteikuma anketa ir ļoti vienkārši un pa soļiem skaidrojama. Tie galvenie nosacījumi ir festivālam pasākumiem ir, ir jāatbilst sabiedriskā labuma kritērijiem, respektīvi ir jārunā par sabiedrībā būtisko un par sabiedrībā svarīgo. Tā otrā lieta, mēs šogad tiešām plānojam vien klātienes pasākumu, un tas nozīmē, ka ir īpaši aicināti tie pasākumi, kas arī plāno cilvēku iesaisti un šo dzīvo kontaktu un dzīvo sarunu. Pēc šiem diviem attālinātajiem gadiem, kad sarunas tiešām notika caur ekrāniem, mēs priecājamies par to, ka cilvēki būs klātienē visā Cēsu pilsētā. Un ir jādomā par tādiem formātiem, kas arī dod balsi tiem cilvēkiem, kas ir publikā, ne tikai tiem runātājiem, kas ir uz skatuves. Līdz ar to pasākumu, kas ir par sabiedriskā labuma tēmām, kas iekļauj sabiedrību, dod dzīvu sarunu. Un, ja es vēl varētu piebilst, es gribētu arī piebilst, ir īpaši mēs gaidām šajā gadā pasākumus uz Svedbanka ilgspējas skatuves, kur tiek dota bezmaksas dalības iespēja tām organizācijām, kas grib rīkot sarunas par vidus un klimata tēmām, vai uz Britišu kancela atbalstītās reģionu skatuves, kur ir tīpaši tiek gaidīti cilvēki no reģionām, no kopienām, lai runātu par to, kas ir būtisks arī ārpus Rīgas. Jā, vērtējot šo pieteikumu procesu, ne jums būtu jāizdara prognozes par to, kuras trīs tēmas noteikti šogad Lampā būs, kuras tās varētu būt? Nu, tā būtu spekulācija, jo, ja mēs skatāmies, tad parasti ir nu, vismaz kādas 15-20 tēmas. Bet es domāju, tiešām vide un ilgspēja, jo visi šie klimata jautājumi ir nu, tāds milzīgs izaicinājums visām mūsu sabiedrībām. Es domāju, ka arī tās tēmas, kas skar
cilvēku garīgo un mentālo veselību un vispār mūsu dzīves veidu šajā ārkārtīgi nenoteiktajā laikā. Viss tās tēmas, kas ir par individu, par mūsu attiecībām līdz cilvēkiem, es domāju, tās arī būs pietiekams spilgtas. Politiķi cepiens būs? Kaut kas cepienveidīgs būs, ņemot vērā, ka šis ir vēlēšanu gads. Mums ir, protams, jāskatās tādi pasākumi, lai mēs dotu vienlīdzīgas iespējas visām politiskajām partijām piedalīties. Tā kā es nevaru solīt, ka tas būs politiķu cepiens, jo arī 2018. Gadā, kas bija iepriekšējās vēlēšanu gads, nebija politiķu cepiens, bet bija vēlēšanu cepiens. Līdz ar to kaut kādu skaisti, forši, humoru pilnu pasākumu noteikti būs, bet kā te izpaudīsies, es nezinu. Un mēs arī, protams, ceram, ka politiskās partijas pagodinās festivālu ar savu dalību šajā gadā. Nu, domāju, neviens nelaidīs garām šo iespēju. Ko gaidīsim, kā tad šogad festivāls izskatīsies. Protams, prieks jau redzēt arī šos kadrus, ka festivāls notiek, noticis iepriekš un lai notiek.